Re! Viss ēters ir te! 3,81 miljonus eiro – līdzekļi, kuri nepieciešami uzvaras parka atjaunošanai un kurus piesauc Rīgas domes, mājokļu un vides departaments. Pamatojums ir, ka daļa ceļu nav atjaunota kopš 1966. Gada. Saskaņā ar tolaik izstrādāto parka projektu, visi plānotie ceļi un tiltiņi netika izbūvēti un joprojām ir situācija, ka ceļu tīklā ir pārāvumi un celiņš pēkšņi beidzas pie Mārupītes vai Zālājā, bet izbūvētie ceļi ir sabrukuši. Gājējiem atvēlētās vietas tiešām ir vai nu sliktā vai katastrofālā stāvoklī, par to ik viens var pārliecināties klātienē. Bet vai infrastruktūras atjaunošanai nepieciešama tik liela naudas summa? Man liekas, ka ceļu var izdarīt labāk kā 4 miljoni, es nezinu. Grūti spriest? Jā, man grūti. Es nezinu, ko viņi grib šeit darīt. Kaut ko jau viņi varētu ko izdarīt. Es nezinu, vai 4 miljoni... Tas ir nepieciešams tik daudz, bet, nu, sakārtot vajag bišķiņā. Tikai zelta statujas apkārt stāvēs. Iespējams? Ā, nu, tad adekvāti. Tad adekvāti, jā. Bet tā jums šķiet, ka 4 miljoni, te jau 4 miljoni ir tā kā pa šērpu. Jā. Līdzīgās domās ir 4. Studijas pieaicinātais Rīgas Tehniskās universitātes eksperts. Viņa ieskatā parka šobrīd netiek pilnībā izmantots, tikai infrastruktūras uzlabošana neko nedos. Viņš uzsver, ka pieredze rāda, ka šādu lielu parku tūmā vai tajos ir jābūt vai no tirdzniecības centriem vai arī kultūras iestādēm. Vai nu tās ir kādas izstāžāles, muzeji, teātri, koncertzāles, un ir īpaši tagad, kad... Atkal tiek sāsināta ideja, ka nu vajadzētu atgriezties pie kādreiz iecerētās koncertzāles būvniecības Daugavā iepratījuma vecrīgai. Nu, šī vieta ir pilsētai piederoša zeme, bet tiek pasludināta, ka pilsētai nav kur. Vienīgā iespēja būvēt koncertzāli Daugavā. Pēc profesora domām attiecīgās naudas summas ieguldīšana parkā attaisnotos, ja pilsēta parku turpinātu uzturēt kā līdz šim – latenti bez apjomīgiem papildinājumiem. Bet arī tad Rīgas domes piesauktais, viņaprāt, nepieciešamais finansējums izklausās pārspīlēts. Absolūti precīzi cipars profesors nosaukt nevarēja, bet aptuvenās aplēses ir tādas, ka šāda te celiņa izbūve no Slokas ielas līdz Raņķa dambim pēc viņa aprēķiniem varētu izmaksāt aptuveni 10 000 eiro. Mājokļu un vides departamenta pārstāvi skaidro, ka viena kvadrātmetra asfaltbetona celiņa demontāža un asfaltbetona izbūve uzvaras parkā izmaksās aptuveni 39 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Šajās izmaksās neietilpst būvgružu utilizācija, ierakumu izbūve, šķembu un smilts pamatnes izbūve, ietvju apmaļu demontāža un montāža, jo šīs pozīcijas ir citās mērvienībās un nav attiecināmas uz kvadrātmetru. Bez minētajiem darbiem paredzēta soliņa nomaiņa, atkritumu urnu uzstādīšana, lūku regulēšana, zāliena atjaunošana un, lai cik dīvaini neliktos, jauna tilta pār Mārupīti izbūve. Skatoties, teiksim, un vērtējot to ideju, ka šeit vajadzētu jaunu tiltiņu, vai ir jēgas tērēt naudu tiltiņam, ja mēs paskatāmies, ja šeit piebrauc cilvēks, viņš var tikt pāri upītei vai nu pa tūpus, aizbraucot stūpus, un tur atkal, nu, šeit kaut kur pa vidu viņam tāpat nāksies. Vai no uz vienu galu braukt, vai no uz otru, nu, cik ir liederīgi tas tiltiņš šeit? Nu, manuprāt, tieši tādēļ, ka tad, ja gribas šķērsot tajā vietā, tas ir pietiekami liels līkums, un arī uz to pusi ir pietiekami liels līkums. Pārstāvu paliek pie sava, ka tilts te vajadzīgs. Uzvaras parka izmaksas ir plānotās aptuvenās. Precīzi cenas būs zināmas tikai pēc iepirkuma konkursa noslēguma. Bet vai tad, kad darbi sāksies, tieskars arī pieminekli, ieņem vērā to, ka portālā Mana balsis tiek vākti iedzīvotāji paraksti par pieminekļa tā saucamajiem atbrīvotājiem demontāžu. Šeit es noteikti gribētu uzsvert, kad uzvara parks vai tā saucamais uzvaras piemineklis ir divas dažādas lietas. Mēs, kā parku valdītāji, atbildam tikai par parku, par šo te rekreācijas funkciju, par zaļajām teritorijām, par apstādījumiem. Savukārt piemineklis pats nekādā veidā neatiec uz mums,
Mēs viņu neapsainiekojam, mēs viņu nepārvaldam un arī šobrīd neplānojam nekādā veidā ne rekonstruēt, ne labot. Tas pat atrodas ārpus mūsu apsainiekojamām teritorijām. Kad uzsāks parka atjaunošanu, nav zināms, jo pavisam drīz pēc šīs idejas publiskošanas izskanēja ziņa, ka Rīgas domes pamatbudžetā naudas parka atjaunošanai nav un nebūs. To jāmeklē citur. Tas nozīmē, ka ideja par parka atjaunošanu ir tikai ideja, darbi var sākties pat pēc vairākiem gadiem.